Itālijas florbola līgas. Šīs sezonas pirmais mačs, kurā savā starpā sacenšas Lielvārds, atpēja Punē florbola klubs, kurš no Liepājas. Aizsardzībā Armands Saviņš numuru 21 un Maris Giņko ar 71. Numuru. Labs moments Lielvārdai uzbrukumā. Rūdis Žukels numuru 6, Niks Blumfelds numuru 7. Ne, nu, abām komandām šodien bija paredzētas spēles, bet pret pavisam citiem pretiniekiem. Bumiņi ir vārtos. Nu, kļūdās Jānis Salcevičs no savas laukuma puses. Kristaps Oša Ervits palēž bumiņu vārtu virzienā. Nu, tur šķiet, ka griezītis gan. Turpmāk pievērsīsimies notikumiem laukumā, kur jau aizritējuši būs drīz 8 minūtes. Ik pa laikam Liepājnieki pie laukuma apmalas, un pa diviem Liepājnieki uziet virsū, griezīts bumbiņu atgūst. Un te vēl viena kļūda Liepājniekiem savā laukuma pusē, un beidzot arī Mājnieki soda parēju šādu paviršību. Labi piespēle Jansonam. Jansona metiens nav precīzi, bumbiņu lido. Ievirzīt bumbiņu vārtos. No gaisa tad būtu jātrāk bumbiņu vārtos. Un te jau puķītis izlaužās starp diviem aizsargiem. Raids Buš nāc laukumā, bet kļūdās Normunds Krūmiņš ievagot bumbiņu spēlē. Un Liepāja atmet sev arī otrus vārtus. Ja pirmajā reizē rūpja kļūdu Kasparam Klameram, nu tad tagad kaut ko līdzīgu atkārto arī. Un vēl vienu vārtu Nikam Blumfeldam paliek. Noskatīdamies tikai Oskars Bergmans. Otro reizi Niksa Blumfelds iešauj bumbiņu vārtos, ar to neapstrādājot. Maris dodas uz nomaiņu. Pārējais kvartas gan joprojām paliek laukumā. Iespēle vārtu priekšā. Blumfelds to bumbiņas netiek. Un pa vārtu stāba trāpa Dārvs Bogdanovs, bet bumbiņu sekmīgi atlec laukumā. Un Niksa Blumfelds gūst trešo savu vārtu. Spēlē jāstāk skatīties, vai jau nesākā kā lidot laukumā krūšturi. Ir arī šāds epizodes bijušas Lielvārdē, bet iepriekšējā sezonā spēlēja pirmajā līgā. Tagad arī Buš kļūdās un gandrīz atved arī viņš vārtu zaudējumu. Kļūdās Lēvalds. Kalnē liels ugunsgrēks pie kuršu vārtiem. Šoreiz to izdodas pietiekam sekmīgi apdzēst. Briesmas esmēs mirkli ir likvidētas, bet turpin iesaistīties cīņā Lielvārda Jēgers. Piespēlē Marisam Giņko un komandas kapteinis atzīmēs ar vēl vienu precīzu metienu un Lielvārda. Vēl viens metiens un gandrīz ieskurts bumiņu vārtos. Tam Bogdanovam neizdodās tik pie savu pirmā metiena. Pirmā rezultīvā metiena. Krūmiņš bumbiņu nofiksē. Mihailovska metiens cīnās vārtu priekšā puķītis. Tiek pie bumbiņas Antons Žuks, kur metiena Krūmiņš spēja neutralizēt. Divu cieņus pār laukuma apvalē lido kāds no lielvārdiešiem. Šajā gadījumā Dāvis Janovskis un Salcevičs skaistā lecenā atvēr bumbiņu, bet nu šķiet, ka 10 sekundes līdz trešais beigām. Blumfelds atkal uzreiz metiens un šoreiz iemet handbola vārtos. Un bumiņu vārtos Dinārs Vaitaitis spēlēja tādām komandām vienādos, bet nepilnos sastāvos. Bermanis, Polis. Un lielis smētiens ar Alfam Polim. Realizēts skaitliskais vairākums. Vēlāds kļūst 6-2. Un mans šīs dienas favorīts Liepājas komandas sastāvā. Žuks vārtu priekšā. Mihailovs nesanāk metiens un pēc tam viņu paklupina Lēvalds, bet spēle var turpināties. Un bumiņu vārtos Maikls Nazārovs nocīnās līdz galam. Iet gan diskutēt ar spēles tiesnesi Liepājnieki, uzskatot, ka šodien tātad 1-1 septīto daļu no pagājušās sezonas normas viņš ir sasniedzis. Vēl vienu izcilu pārēju no aizsardzības uzbrukumā un Juris Sandis Jēgers gūst arī 8. Vārtus 8-2. Jā, iesaistītos cīņā par bumiņu, mēs arī dos viņam
iespējas arī uzspēlēt ilgāku laiku. Un tagad Peniķis arī iesāka uzbrukumu. Peniķis metiens un gandrīz ar pirmo pieskārienu. Bumbiņai izdodās tikt arī pie pirmajiem vārtiem. Pavisam nedaudz pietrūkst Tomam. Zīmīgo brīdi te griezītis. Peniķis tiek pie bumbiņas vēl vienreiz. Nu, ir arī zināms tomēr uztraukums jaunajiem censonim. Bet palicis bumbiņa Liepājas rīcībā. To gan nesaņem un sākoties pēdējiem jūtēt garām vārtiem. Met Antons Žuks. Mihailovskis. Bloķē viņa metienu akmeņu lauks. Bumbiņa atlēs pie Kristera Puķīša. Un spēcīgs Kristera metiens. Bumbiņa ir vārtos. Kristers Puķīts guv savus komandas pirmos vārtus. Nē, pirmos viņš neguv. Viņš guv trešos vārtus, ja nemaldos. Protams, šī ir pirmā spēle. Vēl nav redzēts arī darbībā visas pārējās komandas. Bet katrā ziņā Lielvārdi Fat Pepe jauno sezonu ir sākusi ļoti pārliecinoši ar 9-2 sakrauc floorball klubs, kurš ierakstīti pirmie trīs punkti turnīra tabulā.